grupu savs laiks. Un pirmā dziesma, ko es jau citēju, kādas rindas ir tavā tūmā, un ko kā solists izpildīs Lelka Kalcinau vakar. Tāpēc, mīļie, atveriet savus sirdis un atveriet arī savus mūtes, dziedot slavas dziesmas tam kungam. Esiet visi bagātīgi, bagātīgi svētīti un patiešām, lai Dieva Tēva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un svētā gara sadraudzība ir ar mums visiem šeit tagad. Priecāsimies un līksmosimies šīnī dienā. Jēzus vārdā. Āmen.
Jā, cik interesanti tas viss ir izcinājies. Varbūt pāris vārdos mēs gribējām rīkot šo pasākumu ārā, bet, kā jūs saprotat, lietas dēļ viss izjuka. Un tad ir jautājums, kur ir tava ticība? Un mūsu ticība ir tā, ka Dievs vienalga šo pasākumu, Sātans vienalga šo pasākumu neizjauks, bet Dievs par viņu rūpēsies. Un nākamā dziesma būs veltīta par ticību. Bet mēs spēlēsim savādākā ritmiņā, lai jūs saprastu, mēs arī varam kaut kā savādāk spēlēt un dziedāt. Jā, varat celties kājās, varat arī kaut ko citu darīt, es nezinu, zēdēt vai dziedāt līdzi. Tas kungs mans gans. Tas kungs mans gans, man dāvāts viss, viņš ievēr sadās gājās, pie skaidrā ūdens sāpēs vārdā viņš, un apjauna dvēseli. Es uzticēšos tikai tev, es uzticēšos tikai tev, jo tava žēlastība sekuma man. Es uzticēšos tikai tev, es uzticēšos.